Mūsu draugs no Rojas. Haiduki, kā jūties? Viss kārtībā. Tā, iepazīstini TV skatītājus un visi, kas ieslēguši šajā brīdī kanālus vai arī uzgriežuši tieši šo video un skatās tieši šo vietu un domām, kas ir Džeku? Tā, stādies priekšā un pasaka, no kurienes esi un kāpēc tu esi šeit? Mani sauc Arvis, esmu no Rojas un es esmu šeit tāpēc, lai... Kad tu esi īsti bijis karatists, ja? Nu, ne tikai. Nu, es te atnācu, lai uzvarēt. Tu atnācu uzvarēt? Tāpēc, ka Roka Fenicā vinnēja un tagad, nu, plānoju tagad turpināt. Nu. Un cik jūs Roka Fenicā, tev daudz jums bija tāda cīņa biedra, ko cīnies, ko bija jācīnās? Nu, pusfinālos bija, cik es sapratu, tā būs kā 12 cilvēku un finālā arī 12. 12. Un tad tur no 12 bija tas pats labākais? Nu, acīm redzē. Un ko bija spārējiem brauc līdz? Nav nejausmas. Ai, īsmā pirmās trīs vietas tiek. Kāda sauc, sveiki? Alise. Alise. Jūs te pazīstam savā starpā? Nē. Tad tu mums palīdzies, nāc mums vēl nelielas video materiāls, bet tas nekas slikts nebūs. Tā, mēs dziedāsim dziesmu, pāriet bailes, ja? Es arī dziedāšu, mēs visi trīs dziedāsim. Nē, nekas arī nes nemāk, viņš māk, viņš ir profesionāls dziedātājs. Profesionāls kroks dziedātājs precizēšu, ja? Mums tad vajadzētu mēģināt uzsist kaut bītiņu, ja? Padziedot dziesmu, apmēram uzdomu, kas tur bija tur. Ko gaida bērsa pumpuriņš, kad atombumbai smaida viņš biju? Tāds es mazliet biju. Cik nebija, un? Man asti lumcinā, kāds prieks es biju jomas. Teicam, nieks! Ik nakti. Ik nakti, jā. Katru mīļu nakti. Jā, katru mīļu nakti. Ar seju sniegā. Ar seju sniegā! O-o-o! O-o-o! Ar seju sniegā. Sniegā, sniegā! Sāk pāriet bailes, pāriet bailes. Pāriet bailes. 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 Oh. Paldies. Aplaušas pašiem sev. Jūs varat, ko man brīvas rokas te aplaudē? Un ko tu neaplaudē? Dod aplaudē savas rokas. Jā, ļoti labi. Jā, es zinu, es tev neesmu pirmais, bet es ceru, ka pēdējais tavas acis ir tik zilas, es skatos tajās, kā nenormālais. Tu man rauj dvēseli ārā, par to, cik tev viegli ir viss. Tiem, kas mīl, nepalīdz zāles, arī man labi ir viss. Kad tevis nav, pasaulē nav krāsu. Kad tevis nav, man balns paliek vīs. Kad tevis nav, es nejūtu sev rokas. Kad tevis nav, es esmu kā izcisis. Kad tevis nav, pasaulē nav krāsu. Kad tevis nav, nav balts paliek viss. Kad tevis nav, es nejūtu sev rokas. Kad tevis nav, es esmu kā izdzisis. Hei jau! Kad tevis nav, pasaulē nav krāsu. Kad tevis nav, nav balts paliek vīs. Kad tevis nav, es nejūtu sev rokas. Kad tevis nav, es esmu kā izdzisis. Kad tevis nav, es savu pirmo velosipēdu arī pirku, bet es pirku Valmierā. Es arī pirku Valmierā. Agatē. Agatē? Mhm. Es pirku no Māra. Es pirku. Ne, jau no Štromberga. Tu mani no Māra Štromberga? Joks. Viņi mācēja apstāties īstajā brīdī. Ļoti labi. Klausies, ko, kāpēc tieši tu esi šodien šeit uz šī kuģa, uz šī prāmi? Un kāpēc jums ir lodziņš? Jūs esat foršās, vai ne? Mums ir 18. Maijā, man ir vārdiena. Un,
ir draudzenei dzimšanas diena 18. Un vēl viena ir kāzu jubileja, vai ne? Un vēl viena. Nē, mēs meklējam viņai vīru. Mums ir viens potenciāls. Mums ir viens potenciāls līdzstaigātājs, kurš ir gatavs. Viņš arī meklē sievu. Un kas jums riekšā? Viss nav ieiet iekšā jūs, kajitē. Jā, ejam, paldies. Nē, jūs negribat. Nē. Cik žēl. Jo mēs meklējam vīru, un tad mēs tā nevaram tā uzreiz. Bet varat vīru meklētāji var nākt, mēs uzreiz, jo šis materiāls ir televīzijā, jūs jau to zināt, un tāpēc mēs gribētu varat parādīt to vīru meklētāju. Mēs varbūt tieši televīzijas ekrāna otrā pusē ir īstais vīrs. Nē, varbūt tā, ka to tieši īstais vīrs otrā pusē ir arī kautrīgs. Ā, nu redz, ja jūs esat... Jā, jūs esat kautrīgais, pazunas 112. Bet jūs esat no policijas? Jā. Wow! Bet nopien visas trīs? Jā. Nē, nopien jūs esat policists? Jā. Lūdzu arestēt mani. Es jūtos jau... Tieši blakus atrodas šī kuģa kapteins, bet kas par kuģi, kas par vietu un kas šeit notiek, es tieši tuļņās to visu noskaidrošu, jo tieši šeit pat man blakus atrodas, manuprāt, kad... Sveicināti! Kā jūs sauc? Natālija. Natālija. Es jau tikko teicu jūs vārdu, kāpēc jūs atkārtāt? Bez jokiem. Šis nebija joks, šī bija īstenība. Natālija, stāstiet, es esmu pilnīgi apmalnies, kuras atrodas, kas šī par vietu un kas notiekās? Tātad esat sveicināti uz prāmja MS Izabeli, kas pieder Tallinkam. Mēs dodamies ceļojumā uz Stokholmu. Ko? Paga! Man teica, ka mēs tikai līdz Igaunijā aizbrauksim. Nu, šoreiz būs tālāks ceļojums priekšā, nekā tikai līdz Igaunijā. Okay, labi. Cikos mēs būsim te Stokholmā, jā? Tieši tā. Būsim 11.30 pēc Latvijas laika. Piestāsim kā parasti, bez kavēšanās, un viss būs okay. Ir bijis kāda reize, kas sanāk kavēt? Ir bijis, jā. Bet tad jau bija kaut kādā vētra, nereāli viļņi vai kaut kas tāds, ne? Nerunāsim šodien par bēdīgo, viss būs mums ļoti labi. Man jau patīk šī pozitīva attieksme vispār. Bet ko jūs ieteiktu, uz kur vietu jums varētu aizdoties kaut ko labi pavadīt laiku? Tātad šovakar jūs varat noteikti aizdoties vēl paspēt paēst. Visi restorāni mums atrodas uz 8. Kāja. Tāpat mums arī atrodas izklaides vieta mūsu galvenā šobārs 8. Klājā. Prāmja aizmugurē. Un, protams, no pulkstens desmitiem jau šovakar būs pieejama karaoke. Un cik man ir zināms, cik es dzirdēju, tur būs šodien mežonīga sacensība karaoke zālē. Skaibārā 11. Klājā. Visai izdevies joks, meli plūs šīs zemes upes, meli mūsu mežo savu, sūtiet pupas, happy endus. Rūģakmenis ir mans draugs, meli plūs šīs zemes upes, meli mūsu mežo savu, sūtiet pupas, happy endus. Rūģakmenis ir mans draugs, par mani vēl neraksta avīzēs, jo es esmu noslēpumains. Labos es sadalu krāsainās tabulās. Hei! Laikam tev sāk pietrūkt gaisa, būs man jāatver plašāk loks. Manis tikko radītā glezna ir nevisai izdevies joks. Laikam tev sāk pietrūkt gaisa, būs man jāatver plašāk loks.
manis neko radītā glezna ir nevisai izdevies, jo paldies! Yeah! Ai! Paldies tev, es teikšu! Un nē, es biju patīkami pārsteigts. Nē, es tev teikšu, tas jau vairs nav pārsteigums. Faktiski, nu, Arvis ar katru dienu labāk un labāk un labāk. Ar mikrofonu tu strādā kolosāli. Tajās vietās, kad vajag tālāk pavilkt, tu to arī izdari. Viss perfekti. Faktiski, es to pat nesijūtu kā dziesmu, bet kā vēstījumu veseli. Ideāli, vecīti, super! Žāna, noteikti tev būs ko piebilst. Vai. Nu, jā, Arvīt, nevienam vairs nav noslēpums. Kopš vakardienas tu esi mans favorīts. Un tu esi arī šovakar attaisnot. Jā. It's complicated. Just the way it goes, feels like the way it's so long for this. I wonder if it shows. And on water now I can breathe. I've never felt so good, 'cause I can feel it coming over me. I wouldn't stop if I could. When life takes over. Kas šis par veikaliņu? Ko es šeit varu ieķert savā kabatiņā, maciņā, somiņā ielikt iekšā? Maciņā nē, no maciņa tikai nāksies izlikt ārā. Es arī no kabatas varu izlikt naudu ārā. Cash, big money, 20 eiro man ir un kredītkārt. Nav. Pits nav problēma. Rīga TV 24. Tātad šeit var iegādāties smaržas pa ļoti labām cenām. Lētāk nekā krastā, es ticu. Kā krastā? Tā kā veikals krasts? Nu, nē. Kā sauzemes. Sauzemes, šī ir slabi zem tikai, ja?
Nē, tas ir kuģis. Prāks. Kuģis. Labi, es esmu puisis un es gribu īstenībā man darāt, man liekas, varbūt kāds smaržs. Ko tu man ieteiktu? Ejam uz smaržām? Ejam pastīties. Kur vīri mums pamūk malā. Mēs ejam skatīties, kas notiekās labs smaržu pasaulē. Es ceru, ka Aija man ieteiks pašu labāko. Skatīsimies. Jo jūs ziniet, ka es jau diezgan viegli pakļaujos šādām lietām. Man kāds teiks, ka tas ir jāpērk, es teikšu, ok, es pērku. I mean. Šis te, kā viņš saucās? Tā ir kauss, lai? Kauss, kauss, jā, kauss. Nu, vispār priekš kauss. Un tas kāds čempions smaržs? Noteikti. Viennozīmīgi. Šīs arī mēs noteikti ņemam. Jā. Tas manai mammai. Klausies, man onkols tāds īsts suvenīru krājējs. Viņam pilna mājas suvenīriem, teiks, pilns ar krāmiem, ja. Kaut kas jums arī no suvenīriem ir. Ir suvenīri, protams. Radīsi. Magnētiņu noteikti gribas vest, ne? Nu, kaut ko tādu klasisku varētu. Klasisku. Ko tu vēsti savam onklim, kurš būtu kolekcionārs, suvenīru kolekcionārs? Suvenīru kolekcionārs. Es tā īsti nezinu tos suvenīrus, bet labi. Nu, nu, stāsti. Tā. Kas mums labs ir suvenīriem? Nu, teiksim tā. Tēma. Aļņi, tas ir, klausies, kas Zviedrijā, Zviedrijā, kas viņiem, tas ir nacionāls dzīvnieks, viņiem ir alnas, ja? Jā, tieši tā. Tā kā Indijā ir svētā govs, mums ir, kas mums ir pa dzīvnieku skaitās? Mums. Lācis vanaks? Pilnīgi iespējams. Pilnīgi iespējams. Varbūt ķirzak? Stārķis. Stārķis, arī tas varētu būt tu patiesībā, es neesmu tiešām kompetents, bet šis arī izstāsts diezgan labs, izstāsts, ka kāds ir šāvs manam onkulim. Kāpēc tā? Bet alnīts, alnīts izstāsts labs, šis ar brillītēm, jūs redzēt? O, ļoti fifīgs klausoties. Bet vienīgais, ko tur lai iekšā? Ko tur lai? Un pienu noteikti, nē. Nu, ko es domāju, mēs ejam turpināt meklēt piedzīvojumus, skatīties, ko mēs labi atradīsim. Es dzirdu kaut kādu tālumā ar trokšņu, skatos cilvēku fano, kas mums noteikās. O, mums nedēļās šeit hokeja. Hokeja skatīšanās, šeit vesels pūls ar hokeja faniem un pat labam rezultāts. Jā, kāds rezultāts? 0-0, rezultāts 0-0. Kurš uzvarēs? Kurš uzvarēs? Ah. Kurš to teica? Labi, skaidrs. Nē, šeit domāju, ka hokeja skatīšanās. Mēs laiš... Varakļāņi uzvarēs. Citam liekas, ka Varakļāņi uzvarēs. Bet labi, mēs turpinās skatīties, kas ir labs uz kuģa. Un es jau priekšā kaut ko redzu to, kas parasti patīk vairāk jau meitenēm un arī tiem dabas baudītājiem. Tāpēc, ja jūs esat dabas baudītāji, jūs arī vidoties uz Tallinku un jums 100% ir garantēts tas, ka uz pulkstenes es pateikšu tik precīzi laiks pēc Latvijas laika, lai es nebūtu nokļūdīgi. Pulkstenes 9:18, jūs esat uz Tallinka un tieši šajā brīdī jūs dodaties stuvāk jau logam un jūs ko redzēt? Jūs redzēt, ka lēnām veidojas saulrietis. Mēs apsēžamies šeit, ieņemam ērtāko vietu, skatāmies saulrietu, čilojam. Labi pavadam laiku, teiksim tā. Kā saka, nu, šajā brīdī man liekas, man blakus trūkst tikai, kad meitene sēdētu kādu. Saulrietis sesiju pabaudīt, es tikko atradu dalībnieku. Sveiks! Ok, viņš nedaudz nobijās, viss kārtībā. Labi, es man liekas atradu nākamo vēl. Tā, skatīsimies. Sveiks! Latviski runā? Jā, super. Uztaisim sacensības, klausies. Nāc šito te. Šito uztaisimies rindiņā, nāc uztaisim mazā sacensību, ok? Tādu? Jā. Tur ar šito te brauks no turienes līdz tam galam un apakaļ. Un dabūsim vēl vienu braucēju, kurš sacensīs tev, kurš pirmais, ok? Jā? Aiziet, nāc, brauc te. Uz tejiem brauc mans. Te. Uztaisim nelielu sacensību maziem bērniem, lai viņiem ar kādu jautrību. Tu stājies šeit rindā. Es kāds, a kāda patīk šī formula? Patīk? Jā. A tu pirmo reizi brauci kuģi? Ne, jā. Pirmo reizi? Jā. Ja vēlējies vēlēšanos? Jā. Un piepildījies? Jā. Piepildījies, ko tie vēlējies? Kad es gribētu izbraukt uz ārzemēm. Un gribētu izbraukt, un tā aizbraukt, tu esi, zini, ka tu rītie būs ārzemēs? Jā, 11. Vai 10. No rīta. Cik tu esi precīzi, 11:35, ja nemaldos, mēs jau būsim jau Stokholmā, vai esi, tie būs Zviedrijā, iedomājies Zviedrijā, tur zini, ka tu dzīvo Zviedrijā? Jā. No? Nezinu. Tur dzīvo Santa Claus? Zinu. 3, 2, 1 un braucam, jā, ok? Tā, šas, tā, tā. Pabraucam malā visi, tā, parosam. Tā, vēl šo pēc malā. Dāmas un kungi, lielais dragreis. Esat gatavi? Jā. Gatav? Jā. Jā. O, un atkal ceļ izbrauc priekšā kāds. Ir šķērši, tie laikam policisti. 3, 2, 1, aiziet! Ļoti labi. Brauc saspringt vadība. Vadībā izbrauks tā, kurš nevar saprast, kurš apgriež riņķī. Brauc apakaļ. Un kurš būs pirmais šeit garam? Jā, pirmais un otrais. Ļoti labi. Pirmā un otrā vieta. Apsveicu. Tev ir pirmā vieta. Kā tu jūties, kas iegūs pirmā vieta? Labi. Labi, priecīgs? Jā. Tā, man liekam, vajag tev dot kaut balvu, ja? Jā. Balvā džekiņiem būs izbraucis kārtīgs moci. Rekord otram. Tā ieliksim iekšā.
Vīri, aiziet, izbaudiet savu balvu brauciens kārtīgs ar moci. Nu, es teiktu, katram vēčam parīgi, reikia jau skanies un aiziet uz pakaļā ratiņa jau braucam. Uguns šļācās, wow, wow, šitie džeki iztās pirmo reizi nebraucam moci. Un tā ļoti labi, kā mums būs. Ja tikko ar kāju minimajiem, nu, ātrāks izrādies puises sarkanajā kreklā un baltajā kreklā puises piekāpās dabīja otro vietu un nu, iztās diezgan spēlē. Bet abi puiši ir izvēlējušies meiteņu tēlus. Kāpēc? Un, protams, ja puišiem patīk meitenes, pilnīgi okay. Bet klausies, zini, ka tu otro reizi brauks kaut kādā ceļojumā, vēlreiz ar kuģi, tu vari ievēlēties vēlēšanos, ja? Un tu vari ievēlēties vēlēšanos, lai kādreiz tev būtu mocis. Labi. Labi, sarunāts, ja? Un tev būs mocis, un reiz būs kļūst par īstu baikeri, pareizi? Jā. Here she comes with a master plan, and I'm starting to lose control. Here she comes to distract her man, and I'm ready to chase it all when I see ringing me in. Checking me out and making me glorious. Here she comes like a brand new day, belly dancing across the room. In the moonlight I watch her sway. Her two rhythms I'll go as ground with grace. Tonight when I see bringing me in, checking me out, making me glorious. Here she comes. Oh, now she bringing me in, checking me out, making me glorious. Es notecēju tam, ko tu dari uz skatuves. Dziesma, manuprāt, ir ļoti sarežģīta un grūta, un tāpēc man nav nekāda tiesība tev piesieties pie kaut kā, neesmu profesionāls dziedātāji, un tāpēc tikai saku paldies, un jā, nu, lai veicas un malacis, jā, tiki galā. Dziesmas vidū tā kā bišķi izskatījās kā piekus, bet protams, balss diapazons. Un es nesaprotu, ka tev lauciņš ir Bono un šādu veidu dziesmas falsetiņš. Protams, kolosāls, viss bija baigi labi. Bet zini, es brīžiem diezgan pedantisks, man ļoti nepatīk, ka kavē norunāts lietas. Un tu dabūs vienu punktu mazāk par to, ka tu šodien nokavēji šovu. Pats iedāšana būs viena lieta. Bija okay. Protams, gabals nebija vienkārši, bija diezgan sarežģīts, bet lūdzu attiecieties pret lietām tā, kā tas ir norunāts.